svinīgā pasākumā Asotes pilskalna pakājē tika atklāts jauns stends ar vēstures vīziju par pilskalna aizsargsistēmu. Sameklējot atbilstošu skatu punktu, var gūt priekšstatu par to, kā Asotes pilskalns varēja izskatīties 13. Gadsimtā. Vides objekts tapis īstenojot projektu, ko atbalstījusi biedrība Daugavas Savienība un Krustpils novada pašvaldība. Rainavu arhitektes Māras Urtānes un arheologa Jura Urtāna palīdzību pēc Elvīra Šņores Asotes pilskalna rekonstrukcijas mēs izveidojam inversētu zīmējumu. Un izmantojot šo inversēto zīmējumu, mēs izveidojam caurspīdīgu vides stendu ar senās Asotes pils un tā nocietinājumu kontūrām. Krustpils novada Kūku pagastā esošais Asotes pilskalns ir nopietni pētīts. No 1949. Līdz 1954. Gadam šeit norisinājās vērienīgi arheoloģiskie izrakumi, kurus vadīja Elvīra Šnore. Nezinu, vai vēl kāds pilskalns, nu varbūt vēl pāris pilskalns Latvijā tik nopietni pētīt. Un nu, šīs toņveidi, izvirzījumi, kas turpat, tas ir tā realitāte, tādi bijuši. Jā. Nu, vai viņi ir bijuši 6 metri augsti vai 8, to mēs nepateiksim, bet viņi ir bijuši. Jā. Un tie ir arheoloģiski izrakumi, arheoloģiskie pētījumi, galvenais arī fiksācija, kas ir tanīs laikos fiksēts. Nu, jau cik gadus atpakaļ, nu, pēc tās fiksācijas šobrīd mēs mēģinām ieraudzīt, kā tas varētu būt bijis tādā vizuālā veidā. Pēc stenda atklāšanas pasākums turpinājās pilskalna virsotnē, no kuras paveras skaists skats uz Daugavas senleju. Ar savām atmiņām par šeit piedzīvoto dalījās Asotes pilskalna arheoloģisko izrakumu dalībniece Stefānija Urtāne. Viņa teica, ka izrakuma laikā tika atklāts biezs kultūras lānis ar celtņu un sadzīves priekšmetu paliekām, bet visievērojamākais atradums bija dzelzs ieguves krāsns. Latvijas vēstures muzeja arheoloģijas nodaļas vadītāja Lucija Vankina prata preparēt to māla kluci, kas bija pilskalna vienā malā, un tā bija dzelzs ieguves krāsniņa. Tagad tā ir muzejā redzama. Priekšstatu par to, kā varēja izskatīties seno latgaļu apģērbs, rotas, ieroči un citas mantas klātesošajiem sniedza Kroma Kolna broliste. Biedrība interesējas par laika periodu no 7. Līdz 13. Gadsimtam, tādēļ organizācijas biedri gan iegādājas, gan paši savām rokām rekonstruē šim vēstures posmam raksturīgos sadzīves priekšmetus. Skatoties šīs senlietas, man viņas visas ir pazīstamas, jo atraktas citur. Ja atrod, tad atrod fragmentāri, jo trauks, vesels trauks noteikti nav. Ir kāda lauskiņa, kuru restaurē un nokonstatē, kurā laikā, kad, ja tas ir kāda sakta, tad arī tikai fragments. Tomēr katrs atrastais fragments kalpo kā puzles gabaliņš, lai varētu salikt kopā kādu vēstures ainu, gūstot priekšstatu par to, kā dzīvojuši mūsu senči. Un pateicoties arheologu un vēsturnieku darbam, tādas biedrības kā Kroma Kolna broliste var iedzīvināt vēsturi, ļaujot sajust pagātni ar visām cilvēka maņām. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.